Sveiki, sveiki! Tagad mēs aplūkosim uzdevumus no otrās daļas, bet vairs ne eksāmena paraugā, bet jau notikušā eksāmenā no 2023. gada 9. klases eksāmenā matemātikā. Pirmais uzdevums ir par atsevišķu gadījumu vispārnāšanu un virknēm. Mums ir šāda situācija. No vienāda izmēra kvadrātiem pēc noteiktas likumsakarības tiek veidotas jaunas un jaunas figūras. Un pirmais apakšuzdevums ir tāds, ka mums ir jāuzraksta figūru skaits, cik nu mums te katrā ir, tikai viens punkts, bet šis viens punkts pienākās par to, ka mēs pareizi secinām, cik tad būs 4. un cik ir 5. figūrā. Nu, protams, ka pirmajos trīs mēs uzrakstam to, ko redzam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 figūras. 5 kvadrāti, precīzāk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kvadrāti. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Un, protams, ka mēs šajā brīdī varam izvēlēties. Mēs varam vienmēr uzzīmēt, kāda izskatīsies nākamā figūra. Bet es domāju, ka jau zīmējot, mēs arī prātā varam paturēt, kā mēs tiekam pie katras nākamās figūras, kas notiek. Ir tāda, ka, ja mēs gribam uztaisīt nākošo figūru, mums ir jāpieliek vēl šāds te gabaliņš klāt. Un principā tad mums jau tas pārvēršas par jautājumu, cik kvadrāti ir nākuši klāt. Mēs esam ieguvuši 4 jaunus kvadrātus, līdz ar to tagad man ir 17 kvadrāti. Un šādā veidā par 4 visu laiku, redziet, ir nācis klāt. 4 klāt un 4 klāt un 4 klāt un 4 klāt. Mēs esam dabūjuši arī 5. figūru. Vēl 4 klāt, 21. Lūk šādi. Par to arī viens punkts, ka pareizi secinām, cik tad ir 4. un 5. figūrā. Otrais apakšā jautājums mums prasa aprēķināt kvadrātu skaitu 50. figūrai. 2 punkti par to pienākās. Es tad pieņemtu, ka mums arī jāatspoguļo, kā mēs iegūstam šo skaitli. Nu tad 29,2. Kā mēs tiksim pie kvadrātu skaita 50. figūrai? Nu, muļķīgākais variants būtu tā, ka mēs tiešām ejam pa vienam. 6. figūra, 7. figūra, 8. figūra. Bet varbūt prātīgāk ir padomāt, kā mēs varam pārliekt vairākām figūrām pāri uzreiz. Man ir zināms, ka 5. figūra ir 21. Un kas man jādara, lai iegūtu 50. figūru? Piemēram, 50. figūra būs vēl 45 reizes, kad mēs pieliksim klāt šo te gabaliņu. Tad 45 figūras tālāk. Man ir 45 reizes jāpieliek šie 4 kvadrātiņi. Tā ir 21 plus 45 reizes 4. 45 reizes 4. Atceramies, kalkulators mums būs pieejams. 180. 21 klāt. Nu, tad jāsanāk ir 201. Tik tālu varētu būt vienkārši, manuprāt. Bet esam nonākuši pie pēdējā apakšjautājuma. Jāuzraksta izteiksmi, kas n-tajai figūrai noteiktu šo kvadrātu skaitu. Jāparāda darbībām, kā mēs ieguvām šo izteiksmi. Tad būtībā, kas mums šis ir tas, ko mēs saucam par aritmētisko progresiju. Aritmētiskās progresijas vispārīgā formula ir šāda. Kaut kāds 0. loceklis plus diference reizē n. Vai arī otra figūra, kas jums var parādīties, 1. loceklis plus diference minus 1 reizē n. Abas šīs jums var pakalpot. Un ja mēs dodamies pēc
pēc otrās formulas. Es izvēlēšos šoreiz otro formulu, jo mums tad ir skaidrs, kas tad ir pirmais loceklis. Pirmais loceklis ir 5. Diference ir tas, ko mēs visu laiku esam skaitījuši klāt. Tā, maza kļūda. Maza kļūda man. Formulu es nedaudz sajaucu, tādēļ man vajadzētu mazliet patīrīt. Ir otrādi. Diference reiz n-1. Un tagad mēs varam aizpildīt šo formulu. A1 plus diference reiz n-1. Mums ir jāizpilda viss, izņemot n. A1 ir pirmais loceklis, tātad 5. Diference ir tas, ko mēs visu laiku skaitam klāt, lai iegūtu nākamo. Tātad 4. Būtu labi, ja mēs arī atvērtu šīs iekavas, un mēs iegūsim 5 mīnus 4 ir 1, un paliek vēl 4n. 1 plus 4n. Tā ir vispārīgā šī formula. Alternatīvu var, protams, arī nedomāt par to, ka šī ir aritmētiskā progresija, un mēģināt pats izspriest, kā tad šo iegūst. To var darīt tā, ka jāsaprot, ka visu laiku nāk 4n klāt. Tātad 4n. 4n ir tas, kas nāk klāt. Un tad es varu skatīties. A1 ir 4, A2 ir 8, A3 ir 12, A4 ir 16 un tā tālāk. Bet mums patiesībā bija 5, 9, 13, 17. Tas nozīmē, ka mēs sākām, to var iedomāties tā, ka mums ir atkal pie pirmā nākuši klātie 4, bet visu laiku bija šis 1 vēl ekstrā. Un to var skatīties tāpat arī uz otro. 2 četrnieki un vēl 1 ekstrā. Tātad pareizi mums šī virkne sanāk tad, ja mēs pieskaitītu 1. Un arī pēc šādas secināšanas mēs varam iegūt pareizo risinājumu. Jācer, ka noderēja. Tiekamies nākamajos video.